uzvilkta mastā, spirktu brāzmu nospriegot, un it kā vējuši uz kurzemīcem, it kā uz arā Neptunā, it kā ziemeļmeid sūkoties. Un reizēm atmiņu jūrā pabīd viss tās vāravs nagažu sundiņas, ar kurām plunčājos saklējos ūdenos, no kurām vēl kāda zelta zvīņa pielikusi. Bet dažreiz atmiņu jūrā iros ilgi un smagi. Sen zvejnieks, meklējot valgu savu, kur piestāt, izvilkt laivu, raudzīties salgā, kur aizgriņas mūš. Aizvien biežāk slīkstu atmiņu jūrā. Bangas gāžas pāri. Nav vairs ne saunim, kam pietirties. Liktenīgs spēks velk dzelnē. Aizvien biežāk slīkstu atmiņu jūrā. Neizglābjam. No atmiņu jūras pārceļamies dabas mākslas darbu vērojumos un dzīvoli Jūlija Ikebana, lasījis humanitāro un mākslas zinātņu fakultātes profesors Aldis Kļavīņš. Smagi ir atteiksim lasīt Orlofa dzeju, ja ir tik daudz dzirdēts, kā viņš pats to dara. Viņš pats to dara vislabāk, bet šī gadījumā, nu tad es mēģināšu, varbūt neatkārtot viņu, bet atcerēties, kā viņš to darīja. Jūlija Ikebana. Vispirms es laužu kāpu miezi, lai tas par visām puķēm izslējas kā simbols šajā krastā dzīvošanai ar sīkstumu, ar noturīgu saknei, tik vieglā baltā savsā smiltī. Tam apkārt līvurpuķas pieglausties pie kāpumieža staltās vīrišķības, sīksīkiem ziediņiem, tā apņem stiebru, ka jūt kāds maigums katrā cerā, kāds dvesmojums no vigām nāk. Un tad jau ļaulēcas tumžzilās un madara un laumutītes, kas kūšumam un raibumam un daudzveidībai parādīt, cik ziediem bagāta ir lanka piemērēja. Spilts musturs jaudies jau puķi pušķī, tā mana līksmība. Tā ziedus salik, lai jūlijas gavilai, lai izlielās ar košumu. Vēl rozīgos un leknos kāpu flokšus, vēl asins zāles, biškrēsliņus, uguns puķes un pēkšņi iegriba. Lūgts zirgskābeni, lai zviets tā trauslo ziedu gūzmā un līdzās kāpu miezim izslējas tik varen sulīga, un savdabīga krāšņa. O, kuro reiz jau jūrmalciem pļavās, lankās, vigās un pūstās plūcu šķinu trauslās puķītes un laužu leknos stiebrus izgavilēt iz sevis jūliju, šo pilnziedaināko no visiem mēnešiem, vēl vienā krāšņā pušķī, daudzkrāsainā buķetē, vai smalkāk izsakoties Ikebanā.